visi negaisi veidosies vairāk pēcpusdienā un vakarā, un šajā rītā laikapstākļi vēl ir itin mierīgi, mākoņu vietām atnes īslaicīgus nokrišņus, bet dienas gaitā daudz viet ir gaidāms lietus ar pērkona negaisu stiprām vēja brāzmām un krūsu, tādēļ vēlreiz aicināšu ikvienu sekot līdz aktuālajiem brīdinājumiem. Diena vēl aizvien karsta gaisa temperatūra plus 25, plus 28 grādi, nedaudz vēsāks būs jūras piekrastē, kur gaisa temperatūra svārstīsies ap plus 18, plus 19 grādiem. Arī Rīgā šodien pēcpusdienā veidosies lietus un negaisa mākoņa gaisa temperatūra galvaspilsētā sasniegs plus 27, plus 28 grādus. Un līdz pat nedēļas izskaņai spēkā arī brīdinājums par karstumu, tāpat arī līdz pat nedēļas izskaņai veidosies lietus un negaisa mākoņa. Un tad no Rīgas par turpmākajām dienām. Ceturtdienas naktī gaisa temperatūra plus 12, plus 18 grādi dienā atkal ļoti karsts valsts austrumos gaisa sakarsīs pat līdz plus 32 grādiem, un tveica būs mazāk jūtama vienīgi piekrastē. Tāpat atkal gaidāms lietus un negaiss, kas līdzi var nest kādu stihiju. Piektdienas naktī plus 13, plus 18 grādi, bet dienā plus 20, plus 28 grādi. Un vēl īsi arī par ūdens temperatūru. Upēs un ezeros ūdens temperatūra svārstās no plus 14 līdz plus 23 grādiem. Protams, ānainākās vietās un arī vietās, kur upēs ietek kādi avoti, ūdens būs vēsāks. Baltijas jūrā rojā šorīt, Rīgas līcī rojā šorīt ūdens tikai plus 5 grādus silts, varētu teikt, ka pat ledaini augsts. Savukārt Salacgrīvā ūdens temperatūra ap plus 20 grādiem, bet Baltijas jūrā plus 8, plus 15 grādi. Šobrīd laikaziņās tas viss un vārds atkal kolēģiem.